Re, viss ēters ir te! Līdz pat jūnija sākumam video tiešraidē iespējams sekot līdzi zivju nārstošanai Daugavā. Upē izvietotas 240 mākslīgās nārsta ligzdas, kas glābi zivju mazuļus no bojājas. Vienlaikus jau vairākus gadus tiek pētīts, kādas zivju sugas šajās ligzdās nārsto. Vienā ligzdā mājo aptuveni 50 tūkstoši ikru. Kur ir pati līgzda. Kur ir ikri iekšā. Šīs ir maija sākumā Daugavā ielaistās mākslīgās nārsta līgzdas, kas veidotas no egļu zariem un tiek sauktas par bērnistabām, kur zivtiņām attīstīties. Novērojumi liecina, ka šobrīd sāksies nārstošanas pēdējā stādija un drīzumā zivis šķilsies. Tad viņas vēl padzīvo kaut kādu nedēļu divus vēl tajā līgzdā, jo viņam tā kā slēpto sanāk. Un tad viņas aiziet izprom tālajā dzīvēt. Šogad Daugavā izliktas 240 nārsta līgzes pie Kaibalas, Ikšķils un Klintainas aizkrauklas pusē. Var redzēt, ka mēs esam trāpījuši tieši uz zivu nārsta laiku, jo mēs ielikām burtiski un pēc trijām dienām bija pilns ar zivīm, ar ikriem. Ja? Kā RTV skaidro Ivars Dubra, veidojot šādas mākslīgās nārsta līgzes, mērķis ir pasargāt zivju mazuļus, jo ierasti pavasarī zivis nārsto upes krastos un līdz ar Daugavas ūdens līmeņa svārstībām, diemžēl daļa iet bojā. Es laidīšu atpakaļ, jo viņas vējā ļoti ātri apžūst un viņas ir beigtas. Līdz ar to viņas paliek sausumā tie ikri un viņiem šitādā vējā un saulē viņi izžūst un viņi ir pagalam. Tāpēc mēs viņus pusotra divu metru dzīvumā ieliekam, tad viņas var hesmētāt līmeni gan dabiski, gan nedabiski, un viņas to, kas neizžūst, viss attīstās. Līgzdām Klintainēm Lielvārde izvietots arī tiešraides kameras, un ik viens interesants var sekot līdz nārstošanas fāzēm. Šāds ir tas zariņš neliels. Pētniecības centra Bior vadošā pētniece mums rāda vakar paņemtos zivju nārsta paraugus Daugavā pie Kaibalas. Jau 4 gadus norit darbs, lai analizētu, kādas zivju sugas ligzdās nārsto. Nārsto pliči, nārsto rādas, nārsto asari, nu un kā jau es teicu, līdaka arī mums ir nārstojusi uz šīm ligzdām. Tagad mēģinam, gribam ļoti, ļoti dabūt zandartu. Savukārt uz jautājumu, kāda ir kopējā situācija ar zivju daudzveidību un resursu Latvijas upēs, Ruta Medne atbild, zivis ir. Visās upēs zivju ir daudz, un to parāda mūsu kontroles vējas rezultāti. Kad mēs aizējam, mēs redzam, ka zivju ir daudz. Bet makšķerniekiem nozīmē daudz zivju, tas ir daudz lielas līdeks, daudz lielas zandarti. Un tādu ideālo ūdens tiltu mēs nekad nepanāksim. Tāpat tik gadu Daugavā tiek ielaisti dažādu sugu zivju mazuļi. Piemēram, Ogres pusē aizdītajā gadā tika ielaisti 4000 līdeku mazuļu. Kā skaidro Bior pētniece, tas norit saskaņā ar valsts vides dienesta aprēķinātajiem hidroelektrostaciju radītajiem zaudējumiem Daugavas zivju resursam. Protams, lielākie zaudējumi ir migrējošās zivis, tie ir laši, taimiņi, vimbas, nēģi. Tāpat paralēli Latvijā norit gan lašu uzskaitu un monitorings, gan upju un zivju migrācijas analīze, kā arī tiek pētīta dambu ietekme uz ūdens tilpnēm un kontroles vējas ezeros. Dāca Siliņa, Artis Supe, Kristaps Dravinieks, Vidzemes televīzija.